Labrīt. Labrīt. Nu, sāksim arī jau ar vienu no pieteiktajiem tematiem par Marku Ruti. Nu, nav nedz negaidīts, nedz arī pilnībā jauns kandidāts NATO vadībai, bet, nu, sakiet, kā jūs vērtējat šādu iznākumu? Es vērtēju pozitīvi, jo es skatos uz viņu izvēli komplektā. Bija skaidrs, ka tad, kad Amerikas Savienotās Valstis, kas, manuprāt, bija pirmās, paziņoja, ka viņi vēlās Ruti par NATO ģenerālsekretāru, tad kauliņi bija mesti. Bet kas ir labi ar komplektu? Tas, ka mēs varbūt ļoti daudz runājam šajās dienās par Ruti, bet lielākais sasniegums ir Kai Kallas. Jo, ja Kai Kallas būs augstais pārstāvs ārlietās un nomainīs Josef Borrell, tad tas būs augstāka un vērtīgākais sasniegums, kāds ir vispār Baltijas valstīm bijis un būs tuvākā laikā. Un es domāju, ka šie abi cilvēki spēs veiksmīgi sastrādāties, un manuprāt, tas ir tas pats labākais, kas šeit ir. Nu jā, tā ir tā diplomātijas lielā Eiropas līmeņa stīga, kur tad būs cilvēks no Baltijas klāt. Tas tiešām ir būtiski. Bet, ja mēs runājam par aliansi, par drošības aliansi, vēl par NATO, par izpratni par vienotiem mērķiem, vai tā tiešām ir vienoti fokusēti, kā jūs teikt. Jo viena lieta, ka ir austrumu flanks, kā mēs zinām, jā, vai šīs mūsu reģionu valstis, bet vai viss NATO skatās tiešām uz saviem pašreizajiem izaicinājumiem vienā stīgā? Tad, kad Krievija sāka šo lielo uzbrukumu pirms vairāk jau kā diviem gadiem, viņi cerēja, ka Rietumu valsts ļoti ātri izšķīdīs šajā te daudzveidībā. Un, protams, ka, nu, zinām, tādi plīsumi ir šajā sienā bijuši un ir. Mēs redzam Ungārijas attieksmi, mēs redzam izmaiņas Slovākijas politikā, mēs redzam arī to, ka vēl pēdējā sanāksmē Rīgā Bulgārijas pārstāvi atteicās parakstīt šo kopīgo dokumentu, bet vienlaikus ir jāsaka, ka tā vienotība kopumā saglabājas. Kur ir problēma? Problēma ir tur, ka jau pēc Izraels Gazas kara sākuma. Mēs redzam, ka fokus no Ukrainas lēnām virzās prom. Atšķirībā no ukraiņiem, rietumu sabiedrības, kas pašas karā nepiedalās, jūtās pagurušas. Un mēs redzam arī to, ka, piemēram, topošais iespējamais prezidents Trumps Amerikas Savienotajās valstīs ir teicis, ka viņš gribētu nākt ar tādu strauju miera piedāvājumu. Nu, kāds varētu būt šis miera piedāvājums? Un tas atsās ļoti nopietni iespēju arī uz NATO nākotni. Proti, ir divas versijas. Nu, viena versija ir vienkārši piespiest Krieviju atkāpties, kas ir iespējams, dodot pilnvērtīgu palīdzību Ukrainai, un otra versija nosēdināt abus pie galda un vienkārši to izdarīt uz Ukrainas rēķina, atkārtot kaut ko līdzīgu, ko izdarīja Čemberlens ar Čehoslovākiju, kas bija principā ļoti tuvredzīgi un noveda pie otrā pasaules kara. Līdz ar to es domāju, ka vislielākā šķēpa laušana būs tieši par šo, gan NATO, gan vispār Eiropas un pasaules, gan rietumu politikā, kā tālāk rīkoties. Un šeit jau aiz stūra glūna arī citas problēmas. Un viens no citām problēmām ir arī Klusais okeāns. Jo, protams, ka tādas valsts kā Ķīna, arī kā Ziemeļkoreja, kā Irāna, viņi skatās, kā rietumu uzvedās. Un ja viņi redz, ka rietumi nav gatavi sevi aizstāvēt šajā gadījumā caur Ukrainas perspektīvu, tad Markam Rutem un visiem mūsu valstu vadītājiem būs ļoti izaicinājumi daudz priekšā. Vēl par sabiedroto palīdzību Ukrainai šajā karā. Nu, jūs jau nosaucāt veselu virkni ar traucēkļiem, bet jāsaka, ka tomēr atbalsts ir bijis līdz šim liels un arī kāpjošs. Bet par limitiem runājot, vai tie jau ir izsmelti vai ir kaut kādi griesti, jūsuprāt? Šeit ir vienmēr diva tipa griesti, ir politiskie un ir praktiskie. Praktiski mēs rietumos neesam pilnībā izdarījuši savu mājas darbu, piemēram, reformējot savu ekonomiku tā, ka mēs būtu gatavi ilglaicīgam militāram vai daļai militāram konfliktam. Kamēr Krievija to ir izdarījis, viņi sakoncentrējis visus savus resursus, Putins braukā apkārt pa pasauli vai viņa emisāri brauc apkārt, meklē palīdzību pie visām, teiksim tā, autoritārijām valstīm, mēs to neesam izdarījis. Bet nu stāsts jau par to, ka tas notiek Krievijā uz iedzīvotāju labklājības un citu mērķu rēķinu, šī ekonomikas militarizācija, ko Eiropa droši vien negrib no pēc būtības. Nu, šeit nav jautājums par gribēšanu, skaidrs, ka negrib, bet ar to vien, ka tu negribi, tu no problēmas nevar izvairīties, un tie draudi ir. Un Eiropai vajadzēja uzstādīt vienkāršu mērķi, viņai jābūt gatavai militāri pašai stāvēt stabilu uz abām vai visām kājām un būt spējīgam atvairīt jebkuru Krievijas draudus. Eiropa tam nav gatava. Kamēr Eiropa tam nav gatava, tikmēr Amerikas Savienotajām valstīm ir šī zelta kārts, un ja Amerikā notiek kaut kādas svārstības politikā, piemēram,
pēc prezidenta vēlēšanām, tad Eiropai būs ļoti grūti laika priekšā. Otrs izaicinājums ir, protams, tātad, nu, ne tikai šis praktiskais, bet es jau pieminēju šis politiskais, politiskā griba. Jā, no vienas puses mēs sniedzam lielu atbalstu Ukrainai, un bez šī rietuma atbalsta Ukraina nenoturētos. Vienlaikus man ir jāsaka, ka šis atbalsts ir vienmēr novēlots, būsim godīgi, vienmēr ir par mazu un vienmēr ir ar ierobežojumiem. Nu, kaut vai šie paši ierobežojumi izmantot ieročus Krievijas teritorijā. Nu, tas jau nav tikai mans viedoklis. Gan Bens Hodges, gan daudz citi analītiķi, Andrew Michta un citi, viņi uzsver to, ka šie ierobežojumi vienkārši jāņem noster. Un nav jābaidās no Krievijas, teiksim tā, propagandas sludināšanas, ka tas novada pie eskalācijas. Krievija eskalē pastāvīgi. Un tas nozīmē, ka vienīgais veids, kā apturēt Krieviju, ir pateikt, mīļais draugs, mēs arī to varam izdarīt. Tā kā, principā, mums pietrūkst Reigana. Nu jā, un, protams, stāsts jau nav tikai par NATO kā kaut kādu abstraktu veidojumu, bet tās ir atsevišķas dalībvalstis, katra dara savas lietas, savus mājas darbus. Par Latviju, par mūsu valsts kontekstu, domājot drošības stiprināšanas virzieni, kuros mēs esam darījuši pietiekami, kuros varbūt ne līdz galam pietiekami, kā jūs teiktu, kas ir, nu, kāda mums tā mājas darbu sekmju bilance? Es domāju, ka viens no lielajiem traucējumiem mums pašlaik ir tas, ka mēs nevaram, un tas ir jebkurā valstī, tā ir aksioma, tas ir likums. Mēs nevaram runāt par spēcīgu, arī militāru spēcīgu valsti, ja mums nav spēcīga attīstīt ekonomiku. Un pašlaik ekonomika buksē. Jā, buksē arī citās valstīs, gan Igaunijā, gan Lietuvā, bet Latvijas gadījumā es domāju, ka mums ir jāatrod veids, kā mēs ieguldot aizsardzībā un drošībā, spējam pēc iespējas ātrāk attīstīt arī Latvijas ekonomiku un panākt izaugsmi. Un tā ir problēma. Ja mēs runājam tieši par bruņotiem spēkiem, es teiktu, ka šeit pareizā atbilde būtu pēc iespējas ātrāk nākt ar nacionālajiem pasūtījumiem mūsu Latvijas industrijai, attīstīt šo industriju, jo tas ir vienīgais garants, kur mēs īstermiņā varam nodrošināt savus bruņotos spēkus jebkurā krīzes situācijā. Un vienlaikus mēs ar to attīstam arī ekonomiku. Bez nacionālā pasūtījuma militārajā, teiksim, industrijā nekas nebūs, jo tas nav kaut kas tāds kā piens, siers vai maize, ko var saražot, aiziet uz tirgu un pārdot. Un šie cilvēki jau gadiem gaida. Ir dažas lietas, kas ir notikušas. Protams, ka lietas notiek. Otrs par šo te iekšējo drošību. Nu, vienmēr tiek uzsvērts, piemēram, tas, ka vajadzētu līdzīgu attieksmi gan iekšlietās, gan aizsardzības nozarē. Bet es teiktu, ka ja aizsardzības nozarē ir sākta šī te visaptrošā reforma par, piemēram, iesaukumu, tad mums savukārt pirms diviem gadiem bija šis plāns arī par civilo dienestu. Es domāju, ka daudzas jautājumus gan ugunsdzēsējiem, gan robežsargiem, gan policijā varētu atrisināt gan arī medicīnā, ejot uz priekšu ar šo sākotnējo ideju par alternatīvo dienestu. Un tas arī būtu jāizmanto pašlaik. Šeit ir bijis tikai, cik es saprotu, viens ziņojums, kas nav līdz galam novests. Un trešais par ekonomiku. Es teiktu tā, mēs vienmēr fokusējamies uz birokrātijas apkarošanu, mēģinot to izdarīt uz ierēģu pleciem, atlaižot cilvēkus, bet nesamazinot papīra gūzmu. Un ja mums ir tik daudz dažādu noteikumu, sākot tur ar kaķu čipsēšanu tagad, es nezinu, kas ar citas praksē notiks, laukos piemēram, ja kaimiņu minnai piedzims kaķīši, un tad, nu, kurš tad viņus tur čipsēs, tad mums nevis tie ierēģi ir jāmet ārā. Mums ir jāsamazina šīs papīra gūzmas, un nav jāpieņem tādi lēmumi, kurus mēs nu īsti nevaram īstenot un kas apgrūtina cilvēkiem dzīvi. Nu, vai tas saistībā ar būvniecību vai ar jebko citu. Tā kā es domāju, ka šeit ir jāatrod risinājums, bet nu, diemžēl nevienmēr mēs redzam to, ko mēs vēlamies redzēt. Bet vēl par pašmāju drošību runājot, kā jūsu vērtējumā mums sokas ar visu citu drošību stiprināšanu? Mēs varam runāt arī par tiem pašiem uzbrukumiem okupācijas muzejiem, kas atkārtoti nu, ir notikuši, par valodas lietojumu. Arī pirms Jāņiem mums jauno ārstu asociācijas vadītājs teica, ka nu, arī veselība ir vērtējama kā drošība, tātad sabiedrības veselība. Kā ar to mums sokas?
Es domāju, ka pirmām kārtām es gribētu uzlielīt mūsu drošības iestādes. Es uzskatu, ka mūsu dienesti, sākot ar valsts drošības dienestu, militāro dienestu, arī ar Satversmes aizsardzības biroju, viņi strādā labi, salīdzinoši labi ar daudzām citām Eiropas valstīm pašlaik kara apstākļos, jo hibrīda draudi tikai pieaugs, un bez kvalitatīva atbalsta, analītiska, finansiāla atbalsta, mēs šos draudus nespēsim novērst. Izlūkdienestiem ir jābūt atbalstam, tas ir viens. Otrs, es domāju, ka valstī ir tāda, nu, un kas ir normāli, cilvēki tā domā, tas nav tāds, ka mēs esam mazāk prātīgi nekā citās valstīs, varbūt pat otrādāk. Mums ir jāsaprot, ka dzīvojot tādos krīzes apstākļos, kurus ir radījusi mums Krievija ar savu karu. Arī pārējām nozarēm ir ne tikai jādeklarē, ka, piemēram, kultūra vai veselība ir nacionālā drošība, jo to bieži dara tāpēc, lai vienkārši piesaistītu budžetlīdzekļus, tad, kad nāk... Tas visticamāk būs ar nākamo gadu. Jā, bet ir jāsāk arī tādā formā domāt. Nu, kaut vai tas pats Sēlijas poligons. Sēlijas poligons un viņa uzcelšana nav tikai aizsardzības nozares darbs. Tas ir darbs satiksmes ministrijai, tas ir darbs reģionālajai attīstības ministrijai, tas ir novadiem darbs. Līdz ar to mums ir arī jādomā caur drošības prizmu. Un šeit ir jābūt nu, tādai nu, pārraudzībai, kas spēj šīs lietas koordinēt, ne tikai ar vārdiem, bet mums vajag būt uz rezultātu orientētai valstī. Mēs pagaidām esam orientēti bieži uz procesu, un tā ir problēma. Ļoti daudz noteikti aspektu, tiešām, kā jūs sacījāt par ekonomikas sazobi ar militāro industriju, kur tiešām tas arī parādās, prioritizējot aizsardzību un iekšlietas un drošību, kā galvenās prioritātes to sazobi tomēr izveidot ar tautsaimniecības attīstību. Bet nu, noteikti tēma ļoti plaša un dziļa, bet sarunas noslēgumā es gribētu vēlreiz atgriezties pie starptautiskās pozīcijas par jūsu partijas biedru, ar ko startējāt Eiropas parlamenta vēlēšanās, Ivar Ijeb runājot. Viņš ir arī pieminējāt kā Jukalas augsta amata kandidāta pašlaik, bet Ivaru ievēlēja vakar par parlamentu liberālu centriskās politiskās grupas Renew Europe viceprezidentu. Ko tas dod jau šobrīd Latvijai un varētu dod, un ko tas pasaka vispār? Nu, redziet, tad, kad cilvēks tiek otrreiz ievēlēts tajā pašā institūcijā Eiropas parlamentā, protams, ka viņa, teiksim, akcijas aug, un Ivars to ir parādījis ar savu darbu, tas ir viens. Otrs ir šajā liberālajā frakcijā lēnām mazinās pašlaik, ja tā drīkst teikt, Francijas ietekme, jo jūs redzat, ka to ir tas bēlēšanas Francijā. Makrona partijai nav zināms, cik pozitīvi šis iznāk būs. Tas nozīmē, ka šajā Eiropas parlamenta teiksim, tā grupā nostiprinās vairāk pārējās valsts, un Latvija, mēs esam populāri pašlaik. Nu, mēs varam kaut ko izdarīt. Mēs esam veiksmīgi. Mēs redzam arī to pašu ar Kaju Kallas, tāpat tās arī var iep.